Martā ir izveidots jauns vides un atkritumu apsaimniekošanas uzņēmums Eko un Baltija vide, apvienojot trīs pieredzes bagātus nozares uzņēmumus – Jūrmalas ATU, Eko Rīga un Kurzemes Ainava. Tas ietilpst Latvijā lielākās vides apsaimniekošanas uzņēmumu grupā Eko un Baltija un plānots, ka nākotnē Eko un Baltija vide kļūs par vadošo nozares uzņēmumu. Mēs jau ilgstoši uz to gājām, faktiski jau viņi darbojās kā vienots uzņēmums. Nu, tas formālais brīdis tad ir šogad martā, kad apvienojās trīs lielākie uzņēmumi, kas ir mūsu grupā un izveidoja lielāko uzņēmumu Latvijā atkritumu jomā. Visi uzņēmumi ir Latvijas mērogiem pietiekoši lieli ar pietiekoši ilgu pieredzi un nu, katrā ir savas stiprās puses. Eko Baltija vide savāc kā cietos sadzīves atkritumus, tā arī otēzējās izējvielas, kas tiek pāršķirotas un pārstrādātas. Savukārt citi atkritumi nogādāt uz izgāstumu, kur tos deponē. Uzņēmums par vienu no savām prioritātēm ir definējis atkritumu šķirošanas pieejamības nodrošināšanu. Mēs ceram, ka mēs ļoti strauji panāksim to, ka būs iespējas visiem mūsu klientiem dalīt savus atkritumus, kas līdz ar to varētu samazināt izdevumus un vispār nu, sniegt tādu gandarījumu par to, ka cilvēks ir atbildīgs par vidi. Uzņēmumiem apvienojoties pakāpeniski visā darbības teritorijā, klientiem būs pieejams pilns vides apsaimniekošanas pakalpojumu klāsts, sākot ar sadzīves un šķiroto atkritumu izvešanu, beidzot ar ceļu un teritoriju uzkopšanu, apzabimošanu un citiem pakalpojumiem. Tuvākie plānotie darbi ir pirmām kārtām. Tehnikas apvienošana, analīze viņas noslodze un arī cilvēku resursu noslodze, lai būtu efektīvāks darbs apvienotam uzņēmumam. Mēs veidosim vienotu unificētu sistēmu, kas ir apvienot visus tagad tos piedāvājumus zem vienu uzņēmumu un piedāvāt visos reģionos. Pašreiz uzņēmums Eko Baltija vide nodrošina pakalpojumus 22 Latvijas novados apkalpojot 30 000 klientu.